Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļas nogulē klēstos Rīgā šī gada Latvijas jāšanas sporta notikums numur 1 pasaules kausa centrāla Eiropas zonas posms. Un Rīgas Grand Prix un mūsu studijā iepriekš jau 3 Rīgas Grand Prix izcīņu uzvarētājs Kristaps Neretnieks. Labrīt! Labrīt! Sacensības šodien sākas pulkstens 10:00, tagad ir 10 pāri 8:00. Mēs neesam bišķiņ iztraucējuši tavu pirmsacensību rituālu tagad uzaicinot ciemos. Paspēsim. Kāds ir tas parastas sagatavošanās posms, cik ātri jau tu esi sacensību norises vietā un jau kop zirgu? Ieraudamies ceturtdien no rīta parasti, tad ir zirga atpūšās pēc ceļa un pēcpusdienā ir veterinārā izvada zirgiem. Un tad piektdiena sāk lekt parasti, jā. Tur ir dažādi maršruti. Piektdiena, sestdiena un galvenais ir svētdiena. Mēs tūlīt skatāmies reiz video no sacensībām, īsumā tad paskaidro, kas ir tas galvenais mērķis. Cik es noprotu, pēc iespējas īsākā laika posmā tev jāpaveic šī distance un bez kļūdām jāpārlec šķērš. Jā, ir starts, ir finišs un tad laikā ir 12 šķēršļi parasti jāpārvar bez gāstiem. Tas būtu bez sodpunktiem un arī laiks jā, pēc iespējas ātrāk. Ir tā, ka zirgs parasti sastarsojās, ja vismaz vienu šķērst un nogāž. Tad arī nākamajam ir liela iespējamība, ka tiks nogāst. Katrs zirgs savādāks, jā, un ir tādi zirgi, kuri ja nogāž vienu, tad viņiem kaut kā, jā, viņiem sāk stresot un var vēl kļūdas izdarīt. Vai viņš jūt arī pašu sportista stresu, ja tu sāc stresot, un tad viņš arī sāk? Zirgs visu jūt. Visi ļoti, ļoti labi. Sacensību skatītājs nejūt, ja pārāk skaļu bļauju varbūt? Ir jūtīgi zirgi, kas rieģē, jā, ja pa skaļu bļauju vai ja ir šķēršļi pie tribīnēm, gadās, kad arī nobīstās, bet pa lielam jau visi tie zirgi ir trenēti un nu, ir pieraduši pie rutīnas, pie sacensībām. Tad. Uz pasaules šo te notikumu vietu kārtis, arī kleisti Rīga, kā tu iezīmēt šo vietu, cik patīkam tā ir sportistiem atbraukt uz šajienu un tu var salīdzināt arī kuru pasauli citu vietu, cik augstā līmenī mūsu sporta bāze ir? Ļoti patīkama sporta bāze. Arēna, tribīnes, zaļais laukums, ļoti skaists un ļoti ērts. Liels laukums, zirgiem patīk likt. Un nav tā jaunākā sporta bāze, bet ir ļoti, ļoti līmenī un ļoti. Ja es tev tagad prasītu, uz kuru tu gribētu tu nākamajā nedēļas nogalē aizbraukt un izbaudīt to atmosfēru, kas ir tur? Vai ir tāda vieta, tāda jāšana sporta meka, kur viss ir organizācijas augstākajā līmenī un kur tev vienmēr patīk braukt? Nu, man līdz šim patīk vislabāk fināls Göteborgā, Zviedrijas pilsētā. Tur bija fantastika atmosfēra, milzīga arēna, tur cilvēki daudz. Un tas bija, man liekas, līdz šim visu. Latvijas televīzijas raidījums viss notiek. Reiz taisīja raidījumu par tevi, vai sižets tādu garāku, mēs tūlīt aplūkosim arī pašu sākumu. Tur bija bērnības fotogrāfijas ar tevi. Parasti jau, es nezinu, lielākā daļa, populārākie sporta veidi zinām, kur ir komandas sporta spēles un viss kaut kādas tādas lietas. Kā ir ar tevi? Kāpēc tu sāki un kā tu nokļuvi jāšanas sportā? Ģimene nebija no zirdzinieku aprindām un vienīgais mamma bija bērnībā jājūs sporta skolā drusciņu skolas laikā, cik atļāva un viss. Darba kolēģi pierunāja nopirkt pirmo zirdziņu, un pēc tam jau aizgāja jau otro, trešo, un 10 gados sāku jāt jau, jā. Bail nebija no zirdziņiem, kad tu biji maliņš? Pirmais zirdziņš. Pirmais zirdziņš? Jā, formula. Jā. Es ar viņu daudz mazos maršrutiņus vinēju, nu, bērnu konkurencēt un laikā, un tad patikās, un brīvdabas muzeja kaus. Es biju mazs puika un pirmo reizi uzkāpu uz zirgu, es ganīs nokritu, jo viņš sāka ēst zāli. Man no tās reizes bija baigā trauma, tagad, kad es izaugtu, es beidzot varēju vēlreiz uzkāpt. Tev nebija bail no zirgiem, tad kājās stāvēju. Es esmu ļoti daudz kritis un jauns zirgus apjājis, un laikam jauns bija, un tenīs gados nav bailes. Nav īsti jaunieši līdz, es nezinu, līdz, kamēr pieaug, tad ir daudz drosmīgāk nekā varbūt tās vēlāk. Tūlīt skatīsimies nākamo video ar nosaukumu tavi ikdiena. Šeit gan zirgu stalis ir Vācijā, jo kad raidījums iesaujās, šī nav fotogrāfija, bet tūlīt būs video. Cik tev ir zirgu tavā pārvaldībā? Tā ap 6, tāds optimāls variants ir ap 6, lai paspēja visu izstrādāt katru dienu. Un zirgu vecumi ir dažādi, no 6 gadi līdz 11-12 gadi, kas ir jau gatavi uz Grand Prix.
Un tā arī, kur tas kuja zirgu un... Cik liela ir tava komanda? Mēs jau redzam, ka sacensībās iziet zirgs un tu. Galvenais ir, jā, divi. Ir jātnieks un palīgs, ir, kas rūpējas par zirgiem, zirgu labturību un visu. Par zirgiem ļoti rūpējās, daudz vairāk kā par gandrīz cilvēkiem. Un katrs sīkums ir ļoti svarīgs. Un... Par tevi ar kāds parūpējās? Vai tomēr vairāk ir akcents uz zirgiem? Un... Par zirgiem. Visi rūpējamies par zirgiem pirmām kārtām. Klau, kāds dzīvnieks ir, kā tu viņu, kā zirgu, kā dzīvnieku noraksturo? Citi tur pa suņiem var pateikt kaut ko, ka viņš ir labākais draugs, tur pa kaķiem, tie jau, protams, tādi kā mājdzīvnieki, bet kāda ir tava saziņa ar zirgu, cik ilgi te jāveido tās attiecības, lai tu viens otru saprastu, nu, bez vārdiem jūs tā pats saproties, bet cik ilgi ir tā attiecība veidošana? Tā grūti pateikt, precīzi, nav tāds precīzs laika posms, bet noteikti ir jāstrādājās ar zirgu, ir jāpierod vienam pie otru, jāsaprot. Kā rieģē zirgs un kā es, nu, viens, nu, tā saikne ir kaut kādi jādzīvot. Tā, lai sajustu viens otru, ir. Lai tas ir ikdienā, bet lai uz sacensībām, lai Grand Prix lektu, lai lielos maršrutus, tad tas laiciņš ir pāris gadi, varētu būt. Ir bijuši tāda zirga, kur tu nu, nevar atrast kopēju valodu? Ir bijuši, kas ir grūtāk, bet tieši nav bijis. Nu, tā, ka nevar atrast, tā nav bijis. Bet ir ar ko vieglāk, ir ar ko grūtāk, tā ir. Lai cilvēks saprastu, cik lielas naudas apgrozās var nosaukt, cik ir, es nezinu, cik tavs zirgs maksā un cik varbūt pasaules vadošo sportistu zirgu maksā. Tur es saprotu, ka mašīnas vērtība vai pat vairāk. Šobrīd es jāju ar zirgiem, kuru, nu, ja viņus tirgotu, ja viņi būtu pārdošanā, viņu vērtība varētu būt no 100 tūkstošiem eiro līdz kādām miljonas pusotras varbūt. Jā, tad pat tur vēl vairāk mašīnas var sapirkt. Bet tie nav tie dārgākie. Man ir tie, viņi ir jauni zirgi pārsvarā un ir tikai viens, divi Grand Prix līmeņa zirgi. Bet cik ir bijis dārgākais zirgs, ko tu esi dzirdējis kaut kāds pārdot? Holandas izlases jātniekam nopirka zirgu pa nepilniem 10 miljoniem. Tas bija pēc Londonas olimpiādes. Un pēlāk arī nopirka iejādes zirgu, nopirka pa 15 miljoniem. Bet tie zirgi arī ir tādi, ko, ja tu salīdzini savu zirgu, viņam ir kaut kas īpašs, vai tur ir cilts raksti, un kāpēc tik liela summa? Nu, talants, zirgu talants. Arī cilts raksti, arī, bet galvenais ir talants. Spējas, ko viņš var parādīt. Tie zirgi, kas uz olimpiādi brauks tagad uz Rio, nu, viņi jau visi ar 6 nulītēm rakstās. Kāpēc tu nebrauks uz Rio? Man mainījās zirgu īpašnieki, un tad ir laikā, kad sākās kvalifikācijas, tad es nu, nevarēju izpildīt kvalifikācijas, jo mainījās zirgu īpašnieki. Ja būtu bijusi stabila situācija ir turpmāk, tad būtu noteikti cīnījies par kvalifikāciju un varētu tikt. Bet šoreiz tā sanāca, bet jāšanas sportā tas ir viss iespējas uz nākamo olimpiādu. Un, nu, veci mēs nepaliekam, tur par zirgu galvenais ir, tas ir galvenais sportists. Sarunas noslēgumā vēl gribēju parādīt fotogrāfijas. Zirgi tāpat kā cilvēki daudz ceļo un daudz jau redz sacensības, bet tik tālu varbūt baigi neaizdomājas, kā tad viņi tur nokļūst. Noteikti pa Eiropu jūs dodaties smagajās automašīnās vai tādos kā traileros vai ne, bet šeit ir fotogrāfijas, kad jūs devāties pāri okeānam uz Vegas. Mēs zinām, ka cilvēkiem jau ir grūti laika maiņa, ja tur 8 stundas starpība. Kā ir ar zirgu? Viņam arī ir aklimatizācijas process nepieciešams. Jā, noteikti. Zirgi uz Las Vegas aizlidoju 3-4 dienas iepriekš, vai pat 5, lai veterināro kontroli pirmkārt, lai viņi karantīnu izturētu, jo tomēr Eiropa, Amerika tas ir savādāk. Un zirgiem lidot ir pārsvarā visi panes ļoti labi. Ir reti gadījumi, kuriem nepatīk, kuriem negrib viņi slikt tiltās. Un manējā Franču ķēvu Romanī ļoti izbaudīja lidojumu. Runā, ka grūtākais ir, viņus ievēda konteinerā, 2 līdz 3 zirgus. Ērtāk ir, ja 2, tad viņiem vairāk vietas. Tad to konteineru, ko ceļ augšā lidmašīnā. Un tad tas brīdis, ka ceļ, tad tas dažiem zirgiem ir bailīgs, ka viņi jūt, ka viņi ceļās un tā. Bet pats lidojums nekāda problēma.
Interesanti. Ko tev novēlēt, Kleistos? Tev trīs Rīgas Grand Prix tituli jau ir šajā nedēļas noklēt būs ceturtais? Tie jau ir viss iespējas, bet jāstāst, ka Igaunis Letenbergs neapvainojās. Viņš otrais visu laiku bija, man liekas, un vēl citi sportisti. Es nezinu, es jau labprāt, bet ka nav nepieklājīgi. Labi, lai tev izdodas. Sportā jau bieži vien nepastāv šī pieklājība un uzvar tas, kurš ir spēcīgāks. Taisnība, jā.